Tikko iznāca Jānis Sombārs, nu kā tev 2 gadi un 1 mēnesis cietumā, esi gatavs? No, tas ir jautājums, ne? Kā, par kā, par komunikāciju viens... ilgstošo ar spriņģi. Man viens gudrs čalis pateica tā, viņš teica, Jāni, tu zini, kad te lieli līderi parasti, pirms viņi ir lieli līderi, dabū vienmēr pasēdēt. Tā kā... Tā, tautas varas, ja mēs... tautas varas frontē bija tāds teiciens, jo ilgāk cietumā, jo lielāk pagoņi. Nu, vot, vot, un te ir, es to skatos no tāda plāna, kad ja tas, ja manis iesēdināšana kādu no tiem, kas skatās tajā pusē monitoram, pataisīs dusmīgāk, un ja tas nozīmēs, ka pie Jēkaba 11 tur būs nevis viens trakais jēnšķiks, bet tādi 5, nu, jums paralēli kopā, es negribu noniecināt jūs, bet es vienkārši, ka trakais, ja, ka vēl tādi 5 kā jēnšķiks, bet citi viņi neizturēs, sistēma neizturēs. Tā kā, ja tas ir vajadzīgs, nu, stūmēt. Jā, nekā to šķiet vienmēr tādu, višķiņ ar tādu projekciju nākotnē, esi vērsies pie sabiedrības, ja. Pie kā novadīs šādi tendenciāzi tiesas procesi nākotnē? Pie kā viņi var novest? Es, zini kā, ir tas teiciens, temīdē acis vairs nav ciet. Temīdē nav roku, lai svaras izsvērt, es tā pateikšu. Zini kā, te ir tas stāsts, lai palikt labāk, jāpalikt sliktāk. Es redzu, kad sākumā, nu, es tagad esmu tas viens. Aivis Vasiļevskis, kas jūs redzat, ir otrs. Valentīns ir trešais, Marina ceturtā. Tie mēs, tas ir tikai tā, 4 tagad tādi gadījumi, ja, skaļāk. Ir jau vairāk. Jā, bet pa faktu jau ir vairāk, bet viņiem būs jāpaliek vairāk redzamiem, līdz jūs sāksiet izvērtēt, ka jūsu tiesības zog. Un tad, kad tas skars jūs tiešāk vai netiešāk, tad jūs varbūt padomās, bet dotajā brīdī vienkārši cilvēki, nu, viņi to pat nebija reģistrēt. Viņi nesaprot, ka mēs esam. Nu, katrā ziņā tagad, kā es tev teicu pirms tiesas, nu, tagad jūs varat zināt, padomju savienību jau ir te, jums nav jāuztraucās, Putins otru padomju savienību neuztaisīs, viņi jau ir šeit. Jums jāuztraucās, ka tur ir karš, jā, bet padomju savienību jau ir šeit. Jā, ja tu žurnālistu, kurš saņem no valsts finansējumu, nevari turēt nevienā veidā pie atbildības, jo viņš tevi nobliķi, tāpēc, ka viņam nepatīk tevi komentāri, tad kā tu vari saukt viņu pie atbildības? Tad, kad viņš klāja melo un saka, vat reku, man, piemēram, tur draudē, vat, tad, kad viņi saka, redz, tie visi, kas te saka pa vakcīnām, tie ir ķertie. Izrādās, tie ķertie bija daudz gudrāk kā Rebaltika, un Rebaltika saka, nē, nu tad mums likās, ka viņi ķertie, ā, ok, kur jūs kāds raksts, kad jūs esat atsaukuši, ka jūs esat pateikuši, ka nē, tā nebija, sorry, jā, kļūdījāmies. Nu, neviens. Es gribētu būt komentāros, lai cilvēki ieraksta, kur ir Rebaltikas kādi raksti, kur Rebaltika ir atsaukusi kādas savas nepatiesās ziņas. Es domāju, ka jūs pameklēsiet, jūs tādus neatradīsiet vispār, nu tā, ka vispār no krievu vārdu savsiem. Jā, nu sabiedrība droši vien grib zināt šobrīd emocijas. Pirmā emocija, ka nolasīja spriedumu. Es sapratu, ka man intuīcija nepievīl. Es tā pieļauju tādu variantu, ja? Nu, lai gan man, nu, es sapratu, nu kā, nu es redzu, ka šitā pārs pasūtīt lietu. Tagad man galvenais ir, jā, tur ir sprāts, jā, arī, nu, jācīnās līdz pēdējiem, jebkurā gadījumā, bet jā, arī man iesēdinās, nu, es domāju, ka nu, tur vajadzētu būt visam kārtībā. Bet nu, kā es saku, lieli vīri, lieli līderi parasti dabū pasēdēt. Nu, ja viņi ir izvēlējušies mani pa lielu līderi, pa lielu vīru, es esmu ar godu gatavs paņemt, nu, 2 gadi vecīt citi 5 un 10 nosēšu. Nu, nebūs tas trakākais, ja? Palasīšu grāmatas, iemācīšos daudz ko jaunu, rakstīšu uz Eiropas tiesām visādākas vēstules. Nu, taču tāpat tur ko būs ko darīt, es domāju. Nu. Tu domā, nu, to akademisku izglītību apgūsi, ja? Nu, zini kā, varbūt uz augstāko kādā aiziešu. Labi, Jāni, paldies! Tā!